Pirmā kārtas subito vispirms daļēji, bet nu jau pilna intervija ar pāvestu Francisku šomēnes publicēta Šveices telekanāla RSI kultūras programmā Klišē. Konkrētajā raidījumā kā caurvijošais temats krāsa balts, piemēram, tiek runāts par pāvesta balto sutanu, un kā uz baltas krāsas straipi ir pamanāmāki, arī simboliskā līmenī. Intervija nonāk pie kariem un konfliktiem – Ukraina, Tuvija Austruma, Sudāna, Jemena un citi, kur pāvests vispirms paziņo, ka karš vienmēr ir cilvēciska sakāve. Bieži saka arī, piemēram, par konfliktu Ukrainā, ka būtu nepieciešama padošanās, šajā gadījumā baltā karoga padošanās. Daži saka, ka tas nozīmētu leģitimizēt spēka varu, ja ir padošanās. Jūsuprāt, vai tā domāt ir pareizi vai nepareizi? Tā ir interpretācija, tas tiesa. Bet es domāju, ka stiprākais ir tas, kurš skatās uz situāciju. Domā par cilvēkiem, kuram ir baltā karoga drosme. Vest sarunas. Un mūsdienās var vest sarunas ar starptautisko lielvaru palīdzību. Tādas ir. Šis vārds, vest sarunas, ir drosmīgs vārds. Kad redzi, ka esi sakauts, ka lietas neiet kā gribētos, ir jābūt drosmei vest sarunas. Tev ir kauns, bet ja tu turpināsi tādā pašā garā, cik vēl būs mirušo? Un viss beigsies vēl sliktāk. Vest sarunas laicīgi. Meklēt valstis, kas var būt vidutāji. Piemēram, tagad ar karu Ukrainā ir daudzi, kas ir gatavi būt vidutāji. Piemēram, Turcija. La Turquia, per esempio. Pēc pirmo fragmentu publicēšanas pāvesta izteikumiem sekoja nosodījums no Rietumvalstīm un Ukrainas, kur tie tika uztvērti kā mudinājums Ukrainai padoties. Ukrainas ārlietu ministrs Twitterī paziņoja, spēcīgākais ir tas, kurš cīņā starp labo un ļauno noftājas labā pusē. Mūsu karogs ir dzeltens un zils, mēs nekad nepacelsim citus karogus. Situācija lika pieslēgties Vatikāna diplomātiskajam korpusam, lai precizētu pozīciju saskaņā ar svētā krēsla ierafto niansēto diplomātisko neutralitāti. Kardināls Pietro Parolins, Vatikāna valsts sekretārs atbildīgs par svētā krēsla politiskajiem un diplomātiskajiem jautājumiem, itāļu presē paziņoja, baltā karoga komentārs bija atbilde uz jautājumu, kurā tika izmantots šis termins. Ka veft sarunas nav padošanās, un karā sarunu pirmais nosacījums ir izbeigt agresiju, bet uguns pārtraukšana pirmām kārtām ir agresoru, proti Krievijas pienākums. Parolins piebilda, ka šī pozīcija attiecas uz Ukrainu, tuvajiem austrumiem un visiem citiem kariem un konfliktiem pasaulē. Sarunā ar Latvijas televīzijas situāciju komentēja teologs un reliģijas pētnieks prestižajā ASV Princetonas universitātē Pavlos Mīcņuks. Viņš ir Ukrainas un pētījis pāvesta Franciska un svētā krēsla attieksmi pret karu Ukrainā un kariem kopumā. Svētais krēsls sevi redz kā neitrālu aktoru un nevēlas nostāties nevienas varas pusē. Nevēlas nostāties rietumu pusē, nevēlas nostāties Krievijas pusē. Viņi vēlas saglabāt neutralitāti. Un tas dažkārt ir grūti, it īpaši gadījumos, kad ir tik lai starptautisko tiesību pārkāpumi, nepārprotama imperialistiskas valsts agresija pret savu mazāko kaimiņu. Es to saucu par pāvesta krēsla duālo dabu. Svētajam krēslam pāvestam vienlaikus ir gan garīgā, gan politiskā daba. Eksperts vērtē, ka diez vai kāds cits pāvests ir sniedzis vairāk interviju kā Francisks, un šajās situācijās Dienvidamerikas Dienvidu puslodes izcelsmes pāvesta izteikumi nevienmēr ir tik precīzi sabalansēti un pārdomāti, kā to vēlētos svētā krēsla diplomātiskais korpus. Tāds ir viņa stils. Francisks cenšas būt saistošs un uzrunāt cilvēku sirdis. Viņš nevēlas lasīt garlaicīgus birokrātiskus paziņojumus. Tāpēc domāju, ka tā ir komunikācijas problēma. Un es tam neredzu vieglu risinājumu. Vatikāns savā noftājā cenšas sabalansēt tiesības uz pašaizsardzību un būt bruņotam no vienas, un postu, ko kari nodara civilīdzīvotājiem, no otras puses norāda Mīcņuks. Sabalansēt arī geogrāfiski. Ukraine asks
Ukraina lūdz ieročus, lai sevi aizstāvētu. Ukraina saka rietumiem, jums jāražo vairāk bruņojuma, lai mums palīdzētu. Un es domāju, ka tas ir pilnīgi leģitīms lūgums. Un tam ir piekritis arī Svētais Krēsls, pats pāvests Francisks un valsts sekretārs kardināls Parolins, ka Ukrainai ir tiesības saņemt bruņojumu. Tajā pašā laikā ieroču tirdzniecība rada daudz problēmu Āfrikā, Latīņamerikā. Redzat, kas šajās dienās notiek Haiti. Happening in these days. It's difficult to keep all those, you know, aspects. Ir grūti paturēt prātā visus šos aspektus. Un Ukrainas skatījums šajā jautājumā neizbēgam atšķirtos no Kongo perspektīvas. Tāpēc domāju, ka mums jāapzinās, kā citi spēlētāji rada šo karu. Un tas ir arī izaicinājums Ukrainai un rietumiem izskaidrot aktoriem un valstīm Āzijā, Āfrikā un Latīņamerikā, kas ir likts uz spēli šajā imperialistiskajā karā. Aicinājām uz komentāru arī Romas katoļu baznīcu Latvijā. Rīgas Svētās Marijas Magdalēnas draudzē tikāmies ar bīskapu Andri Kravali. Baznīcā īpaši ierīkota vieta ar Ukrainas karogu, iespēja lūgties un ziedot Ukrainas vajadzībām. Šeit arī cilvēki nāk, noliek sveces, atstāri ziedojumus dažādos veidos. Mums arī dažādas tādas savu veidu akcijas ir bijušas, mēs palīdzam Ukrainas centriem. Komentējot pāvesta neseno interviju un reakciju uz to, viņš uzskata daudz pārpratumu. Karš vienmēr ir cilvēces sakāve, tā ir nelaime un būtu mazliet dīvaini, ja pāvests runāt kaut ko citu, jo evaņģēlis mums saka, svētīgi miera nesēji, viņi tiks saukt par Dieva bērniem, tad miers mums ir jāmeklē, bet, protams, ar mieru mēs saprotam taisnību, tad arī baznīca ir sociālā mācība, kas mums nu, skaidro, ko nozīmē arī tā saucamais taisnīgais karš, kad mēs iestājamies par vājāko, trauslāko, ka tas ir mūsu pienākums un baznīca augsti vērtē tos, kas to arī dara. Bet nevajadzētu aizmirst, ka visu mūsu pūliņu un centienu rezultāts ir miers. Bet pagaidām Krievijas asiņainais karš Ukrainā turpinās. Un arī starptautiskajā arēnā turpinās viedokļa apmaiņas par to, kā panākama Krievijas kara izbeigšana. Starptautiskās un valstu iekšpolitikas miedarbībā, ģeopolitikas un kara skarbās realitātes apstākļos. Gins Amoliņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.